Re, viss ēters ir te! Jā, Eiropas Savienība ieviesīs jaunas sankcijas pret Baltkrieviju, tranzīta nozare tam pielāgosies, tā uzskata satiksmes ministrijā. Nozare gan ir skeptiskāka. Kravām, kuras nāk no Krievijas un Baltkrievijas, Latvijas ostās ir uzbūvēti speciāli termināļi. Lai tos pielāgot citām kravām un biznesu pārorientētu, būtu nepieciešamas ārkārtīgi lielas investīcijas. Tikmēr valsts atbalsts privātajiem uzņēmumiem, ja tie cieši no starptautiskajām sankcijām, kā var noprast no satiksmes ministra teiktā, nav plānots. Turpina Iļja Kozins. Starptautisko sankciju ietekmē daļa Latvijas uzņēmumu var bankrotēt. Tā vakardien pēc ārlietu ministrijas vadītās sankciju koordinācijas padomes sēdes paziņoja Latvijas darba devēja konfederācija. Tas attiecas uz uzņēmumiem, kuriem ir vēsturiskas biznesa saites ar Baltkrieviju un Krieviju, piemēram, uz tranzīta nozari. Taču satiksmes ministra vērtējumā situācija nav tik dramatiska. Šobrīd sankcijām ir pakļautas tikai atsevišķas kravu grupas, bet visas pārējās kravas no Baltkrievijas turpina nākt caur Latvijas teritoriju, gan uz Igauniju, gan caur Latvijas ostām tiek tālāk nogādātas gala saņēmējiem. Kā notikuma attīstīsies, to ir šobrīd ļoti grūti pateikt. Ja nākotnē Eiropas Savienība ieviesīs jaunas sankcijas pret Baltkrieviju, ideja par valsts atbalstu sankciju skartiem uzņēmumiem nav aktuāla. Neesmu dzirdējis, ka Eiropas sankciju dēļ kādam uzņēmumam tiktu kaut kas kompensēts, jo uzņēmēji, darbojoties augsta riska zonā, rēķinās ar to, ka iegūstot pasūtījumu, protams, ka ir peļņa, bet ir visas iespējas arī šo pasūtījumu pazaudēt. Nozara uzskata, ka pārorientēties un pielāgoties būs grūti, jo tam ir vajadzīgas lielas investīcijas. Ministrs var teikt, ka izvērtējiet, kur ir riski, kur nav riski, bet viņi jau no tad ir nepieciešams pilnībā pārveidot šo specializēto terminālu. Bet arī mums attīstības programmas nekādas tādas nav, lai viņas pārveidot. Tās ir milzīgas investīcijas. Ar viņas ostā aizņem vietu, ostā stāv viņa tā šie termināli, un tur strādā cilvēki simtiem. Satiksmes ministrijā uzskata, ka arī jaunu sankciju gadījumā transporta nozare tomēr spēs pielāgoties izmaiņām. Iļja Kozins, Latvijas televīzija.